Tātad es uz inkauterā, šī bija man otrā reize, kad es šeit braucu, un teikšu tā, no pirmā inkautera man pilnībā atbrīvoja no smēķēšanas, ko es neesmu darījusi arī līdz šai dienai, un arī to nedarīšu, jo tā ir pilnīgi noņemts no manis, bet bija tāda lieta, ka es atsāku lietot narkotikas. Es sāku atkal pīpēt zālīti, un vēl trakāk nekā pirms tam, man liekas, pēdējie mēneši man bija vispār traki, Es izlaidu savu pēdējo mājas grupiņu pirmo reizi, kuras nebija izlaidusi no septembra, un arī bija pēdējos divus diakalpojumus izlaidusi, kas man bija ļoti sāpīgi, tāpēc arī es domāju, ka arī uz mājas grupiņu nav vērts vairāk iet. Un bija tā, ka es biju atsāku uz zāli pīpēlu trakāku, un arī pa starpam arī bija tas, ka es sāku lietot arī ripiņas, un tas bija ļoti traki. Man nācā visādas domas galvā, kad... Principā es no iekšienes biju galīgi tukša, no ārienes es vēl mēģināju normāli iet strādāt kaut ko tā darīt, bet es biju pilnībā, kā lai saka, izņemts no manas pilnīgi viss, un man nebija vairs vēlme ne lasīt Bībeli, ne lūgt Dievu, un man vislaik bija galvā tā doma, ka reāli tas nav viss tev vairāk vajadzīgs, un gan jau pati ar laiku saņemsies kaut ko sāks darīt, bet tā nebija, un kļuva ar vien sliktāk, jo arī es atsāku tikties ar cilvēkiem, kuri mani vilka uz leju. Un bija tā, kad man bija pilnībā visu uz leju, bet man bija arī atkal Sandī ļoti pamanīm cīnījās man līderi, un viņa man teica, ka man ir jābrauc uz inkaunteru. Man arī bija tas, ka varbūt daļa narkotikas lietošana, man bija tāda lieta, kad es sāku ienīst lēnām cilvēkus. Man bija viens cilvēks, uz kuru es skatījos un ar kuru es runāju, kuru es sēdu uz mājas grupiņu, bet es viņu pamatīgi ienīdu. Kad es viņu skatījos, man pat bija vēlme, varbūt pat tāda kāra, kad varbūt labāk, lai viņu šeit nebūtu. Ko man arī paldies Dievam šajā inkaunterā, tas tika viss noņemts. Un ir tāda lieta, ka pēc šī inkauntera Dievs man tik ļoti ir izmainījis un manu domāšanu, kad es pilnīgi esmu tā kā jauns cilvēks. Es atbraucu mājās, es sāku atkal lasīt Bībeli, sāku lūgt un šodien, atnākot uz dievkalpojumu, es atkal sajūties tā kā svētā gara pilna. Un arī atbraucot pēc, arī aizlūkšanā inkauntera laikā, kad par maniem aizlūdz kalpotājs, man bija tik liela eiforija, kad es nekad dzīvē nebiju sajutusies tik labi. Neviena ripiņa man nedeva tādu smērēšanos, ja? Kā man deva tā aizlūkšana. Jo, nu, tas bija ļoti patīkami. Un arī 10-15 minūtes, kad es apsēdos, es vienkārši jūtu, kad no manīm ir izņemts ārā pilnīgi viss tā kā no jauna. Es būtu tā kā atzimusi no jauna, un man tā sajūta bija tik patīkama, jo pirmajā dienā inkaunterā man arī bija tās domas, nu, ko es te vispār daru, atkal visi šie cilvēki, ja? Bet otrā diena bija tik ļoti īpaša, kad es pat trešajā dienā pat projām vairs negribu atkal braukt. Un bija tā, kad es atbraucu atpakaļ uz mājām, man bija ļoti grūti. Vienai personam, tā kā man bija viens puisis, ar kuru es lietoju ļoti bieži tās narkotikas, ka viņš arī atbraucot uz Latviju, viņš arī sāku ar viņu pamatīgāk lietot tās narkotikas. Un arī man bija spēka, ar Dieva spēku, es ar viņu izrunājos, viņam pateicu, kad starp mums viss ir beidzies, un kad es viņam pateicu, es biju inkaunterā, es viņam vēl izstāstīju, cik man tur labi gāja, kas tur notika, bez pilnīgas kautrēšanās pilnībā, un es izbeidzu visu šīs attiecības, un arī tās narkotikas. Man vienkārši tā zālīte, man ir pazudusi tā vēlme. Tas ir neaprakstāmi. Un tas ir tas pats, un tas ir fantastiski, jo arī vakardien es lasīju Bībeli, un vienkārši nu, es jūtos tik fantastiski, kaut arī es Bībeli nebija lasījusi, nu tiešām, man liekas, pēdējos 2,5 mēnesi. Un jā, un tāvot. Un katrā ziņā es biju pateikt ļoti lielu paldies šai draudzē, jo, ja nebūtu, es nezinu, šī draudze man ir ļoti īpaša, jo mana mamma arī ir kristīga, bet viņa iet tā kā citā draudzē, un es esmu gājusi turien, un es tā kā saprotu, ka tur nav tas, man ļoti liekās garlaicīgi visas tās draudzes padarīšanas, un ka viņi tur visi tur mēlēs lūdzu, man likās no dieniņās, ko viņi tur dara, ja? Ka tas ir vienkārši tik apkalnojoši, vēl kaut ko celt rokas gaisā, es domāju, šausmas, bet kad es ienācu šajā draudzē, viss izmainījās, visa mana domāšana, un arī tādas mazas lietas, kas man ir izmainījušās, kā piemēram, agrāk es arī aizrāvos ļoti daudz ēšanu. Man bija vienalga, ko es ēdu, nevis ko es ēdu, bet es ļoti daudz ēdu, ja? Daudz saldumus, es varēju, man liekas, visu dienu vienīgi pīpēt zāli un ēst saldumus. Tas ir viss, ko es varēju darīt. Tad šodien jau man ir tā, kad es piebremzēju pie tā, ko es ēdu vai kaut kas tam līdzīgs, ja? Un es daudz šķidrumu lietoju, daudz ūdeni dzeru, kaut arī agrāk tas man vispār nebija svarīgi. Arī attieksme pret cilvēkiem
man ir, es tagad atvainojos cilvēkiem, kuriem es esmu pārdarījusi, kaut arī agrāk man likās, ka visiem ir tieši man jāatvainojās, tā kā, tā, ka es esmu karaliene, princese, jā, tad, tad šodien es zinu, ka Dievs man ir devis to, nu, tā kā jaunas domas, protams, ir grūti, bet es turos un es zinu to, ka es cīnīšos par sevi, lai arī cik grūti man nebūtu, bet, bet es zinu, ka man vairs nebūs grūti, es esmu pieņēmus lēmumu cieši turēties un iet līdz galam, lai arī arī kas man pa ceļam nebūtu. Un es esmu ļoti pateicīga tiešām arī mācītājiem Ganiņai, ja, un pilnīgi viss ir arī saviem mājas grupas vadītājiem, pilnīgi visiem tiem cilvēkiem, jo kad es ienāku šeit, es vienkārši jūtos tik laimīga, ka es visu laiku gribās, lai tik palikt šeit. un tā vat. Tā kā es iesaku braucēt uz Encounter, jo tās ir tik neaizmirstamas trīs dienas, kad tu vārdos nevar aprakstīt, kamēr tu pats nebūsi. Tad, nu, pēc tam tu pats vienkārši, ka tu būsi, tu patiksies vienkārši visiem stāstīt, ka tur labi bija. Vat tā vat. Paldies jums tad visiem. Slavu Dievam!